Nu, ko es sveicināti ar jums RLV Gamers un spēlēm trešu spēli, kā Hellring Dama pret Sošie. Mums ir nelieli jaunumi. Mums ir mainīts pirmais virknējums, uzbrucējs Indrašis, Jurčinas vietā un Videla vietā, ne, Videla vietā ir Indrašis, Jurčinas vietā ir Sotnieks laikam. Cik tā ir pirmā maiņa šī spēlē, varbūt arī Turpmanka paliks, redzēsim, būs gola no viņa vai nebūs. Un arī mūsu kontā ir viena dramatiska zaudē ar 8-3 un viena uzvarā tauda bija pret Minsko 8-3 un uzvara pret Lokomotīvu 2-1. Smaga cīņa, bet tomēr uzvarējām. 3 punkti bija mūsu kontā, bet tagad pret Sočiem iepriekšējā spēlē bijuši pamaldījusi. Pret CSKA vēl nav jāspēlē. Tā, kas mums te pie Rīpas, Kriko, Nous, Kastīciņ, bija man liekas Maskas Dinamo, Miķels Reidlihs, Dārziņš piespēlē Miķelam Reidliham. Ai! Aizķērās bišķiņ. Kā kustīja Cipulis, kur tu tā, Cibulskis. Ķils Reidlihs piespēlē Cipulim, Blētiens garam vārtiem. Tā, Miķels Reidlihs, Malači puiši. Piespēlē kaut kādam bortam. Tonga. Laikam Sedlačiks, ka tas vēl projām vārtos. Ah, jabaņi. Tā, kas mums Emerton Jurčina savā tripajiet zonā. Ai. Metiens kaut kur vispār garā. Tas bija bīstami. Peperle. Jā, tā bija Ševskis iemetienā. Videls sānā. Tā, kas mums tur ar ripu šodien. Galīgi negas sasadot. Aidirs. Tā, Videls savā tripu piespēl. Ševskis metiens. Bukarts vai tu nebija? Savainojumā. Labi, ka tā. Daudz blokēties šodien vai traucēt metienu, nezinu. Atkal raks samots. Traucēja atkal Jurčina. Tā trešā maiņa vēl. Vičies, kas vien aizsargu nepaspēj pasamakt sevi. 360 apgriez. Wilson? Divi Wilsona laukumā. Blēģi! Tas bija negaidīti. Nācis to savu biežāk trāpu. Wilsons un kas iemetienā viņa... Nezinu, tas man svarīgi. Man galvenais ir trāpīt golu atspēlēties. Ai! Neredzēju offside. Jā. Es arī tikai blēmēts piecēlos astoņi. Jā. No rīta. Tā, blankš, agrīvs, genā veis, ādo ripu puika, ādo, genā, aj, mums noraidījums, genam jau gaņā, redz, kas uzminēja, 1-0, pirmais periods šeit beigsies jau, un iemetien atko papisam, kā maz bērni, te tiešām Sedlačiku jāpašpaina Rīga Dinamo. Smaki, bet... Čiriņš ir zona... Ak, Dievs. Afsain. Agrie... Jā, tās 8 ripas, kad ir izielēs tas... Procenti paliek mazāk un vairāk stulbuma.
nekā padarīto. Pirmais periods beidzās, atgriezīsimies otrajā periodā, rezultāts 1. Un esam apakaļ otrajā periodā, rezultāts 1-0. Un iemitienā Vilsunds, vēršķis pagapā, karu maiņa trešā. Nē, pirmās skatos Kršanis, Jūčina. Zonā šķišļīvīs, tagad ir pirmā maiņa, ātrā. Šāns otrnieks, jā. Solietis. Opa, bija traki. Tā, Krikonos. Jau gribējās, ne? Šķislīvīs iet zonā. Metē, līdz vārtiem aizlidā. Jā, šķītis tas metē. O, maķī var. Čusks iemetienā uzvaras, nē, papisām smagi. Tā, Arhimēta, apts, aihuj, nesnāca savā. Ha, centāli baigi iebukstīt, nekā nesnāca. Čuskis, nu kam tu dod? Sēdlēts, reiks tā piespēl būkārtam, video. O, bičoskis, otrie vārti, Linus Sidels un Robert Būkārts. Skaiši, stāvu griezēt, da, gribētu pašu stāvu. Smak, pašu pulču. Tā, 25. Širiņš, laikam, tas bija, jā. Malicis nobliķē metienu. Džeriņš. Āā! Tā hoja mamma ir tie, bet hoja. Nu, netiekat pie vārtiem tik bieži vairs. Ej, tu dirs! Oti lohs, savas vārtos. Ko tu dari? Cik tu izdari šodien promīlēs, bet cik tu 35 glāzītes, kas paspēlēt nevar. Man jau tā grūti dabūt vārds apakaļ, bļēt, tas vēl savas vārtos iebaksta. Daltonīts ir vēl krāsnie, šķiet balta no sarkana. Viņam baltais, laikam, sarkanie, vai sarkanie, viņam baltie, laikam, ir bliek tevi saviem vārtiem. Vai tu... Nelamāšos labāk. Tā, Vilsoniņš iemetienā papisa smagi, spēku paņēmē, dirsā ir aildoja. Vēl viens. Savā tripa, bet hoj! Jurcina, jo, Jurcina dirsā ir, ne? Vilsons, jeb. Spēl Hosa. Vai gol vēl viena. Aplej! Cibulskis, mēs jau nākas met pa vārtiem. Jā, nekādi no brīvajiem aģentiem būs normāli. Tā, uzvar iemetienas, sutņiks, galīgi garām. Āg, dievs! Jā, turēšana pretinieka ar rokām pie borda un... Genovejs... Iedzona... Āh! Jā. Tā, kas mums šķislīvi bija iemetiena. Papisas malā tas saucās ar roga dangš, tā man goli iemest. Uuuu, Jučina uzdarbojās. Malacis. 2-2.
Malači, malači, laikam būs tā. Būs 5 punkti, čo līdz tiks. Pakaļ savu pirmo maiņu. Pagaidām es tev vēl tur nelikšu. Aķi, ej dirst, nepiespēlē. Varēja jau piespēlēt, bet nu. Čeriņš. Ej dirst. Būtu ģevatka, bet tomēr nav. Ā, jau gribēju. Pavēl saki domāt. Pepe poperle. Poperle. Kaut kāds moks. Uzvar iemetienā galīgi garām. Piedzeres cilvēks tagad pa ceļu. Leģ. Ai, nepaskatīju uz zonu. Zona, žopā galīgi. Ir Ai. Būtu tāda iespēja, bet nu, neko darīt. Paklubinam. Videls, idirs. Labi, neko. Labi, sorry, plamašanas. Bet tā ir tikai spēle, un iemetinā pirmā maiņa. Ah! Wow! Fū, rezultāts 2-2. Tiekamies trešajā, un aizsveicu. Esam atpakaļ trešajā periodā ar neizšķirtu rezultātu. 2-2. Un izlīdzinājumi bija otrajā periodā. Kāds no mūsēm iebakstīja savos vārtos un atsās arši ielīdzināt mūs sanāca un gols Cipulis 3-2 abi brāļi piespēlē savā cripu un gols malači 3-2 nu nobuķēts aidi. Tas bija tik ātri un vienkārši saucās. Jā. Genovejs piespēlē Wilsonam. Ai, bļaļ. Ai, es bļaļ vairs pie borta neatlimēšu nevienu. Ej, dīrs. Tam jau otrais noraidījums šodien. Viņš viņus var pelnīt. Tas vēl pavir iejūtas. Izskauties gierīgi. Davai. Esam mieru. Tā, Vitni, Bretni. Čeriņš. Tur būtu Hosa, nevis tu. Paisargu. Būtu gols, būtu ahujena, bet tu man nesanāca. Peterson. Būtu pielabots, varbūt kaut kas būtu sanācis. Nē. Cilvēršos pa mazu prakšītātas komandas. Tādiem vārtiem. Jā. Pa dirsiņu dabūja augls. Tā arī vajag. Igāt šohins. Ķīnēts kaut kāds zūrēk. Jurcina izglāba komandu. Čiriņš. Pānoju. Man arī bija vēl viens. Jā, mums tūms metiens sanāca malači. Bukārts. 9:28. Aiķ. Padirsu. Videls. Nākt.
Sochi, Sochi, Sochi. Gino mēs ieskrien zonu. Abļāviens. Redliksam vēl projām ministrijas koeficents. Tā. Jādurīmetiens. Jā, hui, tas sanāk šodien kaut kā neiet. Tā, kas mums te Vilsonam ripiņa? Ak, Dievs, savas vārdas. Beidz troļļoties. Miķels ir Redlichs Ciprulis. Oļdirs. Čevskis. Jāsāk aktīvāt puiku skapāt. Spēku paņemien, mums pēc tad ir labi šodien. Tikai noteikumi nepārkāpt. Tā, dārziņš. Vai... Tā, dārziņam. Vai tad desmitais? Ohohoho. Varn. Ūdru, traki. Indrušis ir... Jaunā apkakāja biks un izgāja laimīgs. Uguls. Tomēr nav tā videls. Peperli atkal. Smaidīgi sūdā iekāps un smaidu pa visu laukumu. Ui, labs, 2 plus 1, no minus 3, no līdz 0. Snaipers laikam. Man liekas, viņam pat vairāk punktu skaita pašlaik Rīgas nākumā. Tā, gols ir, viss ir okay. Ai. Ejam zonā aizsardzībā. Solietis Hosso ir dubultais 2 goli. 4 punkti. Smuki. Tā, 5-3. Smuki bija viss okay. Ai, zona. 20 sekundes palika, rezultāts 5-3, samarībā, viņam nav izredžu. Jā, piespie. Ui, vēl vien tukšu vārti, kur Hasamaš hetriku vēl dabūs. Nā, jā. Ap, ieejam zonā, aši. Ai, nav vērts. Un mēs zinām otrā uzvara pēc kārtas Rīgas Dinamo kontā jau ir 6 punkti. Jā, Rīgas Dinamo kontā ir 6 punkti. Un Marcels Hosse, divi, Jurčina. Jā, šīs pimps. Paldies, kad skatījāties. Arī jums bija kopā LV Gamers. Nākamā spēle izbraukumu pret Nifty Kimi. Tā, kurā vietā esam ar 6 punktiņiem. Nabā, neesam pēdējiņi. Un snaiperi tā mums ir... Hosa. 4 punkti, kā jau teicu. Tas ir Gleivils, es domāts, vai? Alison.
Jā. Labi, paldies, ka skatījāties. Subscribe mani čanel, kā jau vienmēr.